Re, viss ēters ir te! Maijā, nākamā gada pavasarī, Latvijā norisināsies pasaules čempionāts hokejā. Un pēc divām dienām publiskā tirdzniecībā tiks nodotas biļetes, atsevišķās šīs dienas spēļu biļetes. Viss tā izloze, atceramies, tur bija stāsts par izlozi, ir beigusies. Tagad būs varējis iegādāties atsevišķu spēļu dienu biļetes. Un es esmu sarunas aicinājis nevien citu kā Edgara Bunci, pasaules čempionāta orgkomitejas vadītāju. Edgara, pēc divām dienām, 10. novembrī, sāksies publiskā šī biļešu tirdzniecība. Tā būs šī, vēl aizvien šīs dienas biļetes, kur būs iekļautas vairāk spēles vienā dienā, ja? Labrīt, tieši tā. Mēs uzsāksim publisko tirdzniecību dienas biļešu īpašniekiem, un šis process notiks līdz februāra sākumam. Atgriezīsimies mazliet pie tās izlozes, ko es jau pieminēju. Daudz tur rauca pieres, kad jūs nācāt klajā, ka tur būs izloze, ka rēķinaties to, ka tas pieprasījums būs lielāks nekā piedāvājums, un tad jātais šī izloze. Kā tev veicās šo izlozi? Cik biļešu pārdevāt? Un tur tie noteikumi bija toreiz tādi, ka viens cilvēks varēja nopirkt maksimums 6 biļetes. Vai katrs no šiem cilvēkiem, kas uzvarēja izlozē, nopirkt šīs maksimālo skaitu biļešu? Nu, tieši tā. Vispirms, droši vien jāsaka, ka mūsu mērķis bija panākt, lai šī iespējamā biļešu iegāde pietiekami demokrātiskāk. Un atbildot uz jūsu jautājumu, tad jāsaka, ka vidēji katrs uzvarētājs nopirka divas spēļu dienas biļetes. Un būtiski noteikti ir atzīmēt, ka no visiem uzvarētājiem mums izveidojās situācija, ka aptuveni 25% bija ārzemnieki, un arī viņi šīs iespējas ir izmantojuši. Divas biļetes tikai katrs vidēji? Dienas biļetes, jā. Atkarībā no spēļu skaita, tātad tās ir no 4 līdz 6 biļetēm. Tas nozīmē to, ka šajā publiskajā tirdzniecībā, kas pēc divām dienām sāksies, attiecīgi vairāk biļetes būs piedāvājumā, varbūt nekā bijāt plānojuši? Jā, taisnība, bet arī pat laikā mēs ar vien esam pietiekami limitētā skaitā. Tātad, kā jau iepriekš tika minēts, aptuveni 6000 biļetes ir pieejams publiskajā tirdzniecībā uz katru spēli. Iespējams, janvāra laikā mums parādīsies vēl papildus brīvākas vietas, jau atkarībā no tā, kā mums izdosies vienoties gan ar Starptautisko federāciju, gan ar visām iesaistītajām televīzijas kompānijām. Un, no kā tas ir atkarīgs? Lielā mērā tas ir atkarīgs no šīm tehniskajām producēšanas izmaksām, jo, kā piemēram, teiksim, tāda Škoda esamība arēnās mums atņem aptuveni 500 vietas. Tas ir kā mazs piemērs. Ja mums jānodrošina 100 mediju vietas, katram ir divas sēdvietas, tātad 200 vietas aiziet rakstošajiem medijiem. Tas absolūti nav norādījums par to, ka tas ir slikti, bet tās lietas, ar kurām mums jāreikinās kā organizatoriem, un tādēļ tādas oficiāli pieejamas publiskajā tirdzniecībā šobrīd un garantēti pieejamas ir 6000 vietas. Un tas nozīmē to, ka, piemēram, arī atbrauks vairāk mediju, arī televīzijas mediju, kuri īrē vietiņas savai televīzijas studijā, tas jau arī atņem šīs... Protams, viennozīmīgi. Gan mediju, kas ir rakstošie mediju, gan mediju, kas translē un komentē tā vietas. Un, protams, ka katram šim cilvēkam, kas strādā čempionāta laikā, jānodrošina darbu vietu. Jūs daudz kritikas saņēmāt par biļešu cenām, kad nācāt klajā, kādas tās būs, kad no sākuma būs šīs dienas biļetes, pēc tam tikai no februāra varēs nopirkt uz atsevišķām spēlēm. Tagad, kad 10. novembrī sāksies šī biļešu tirdzniecība uz atsevišķām dienām, biļešu cenu politika mainīsies? Esat varbūt mazliet nolaidis to līmeni? Nē, pateicīja momentā cenu politika nav mainījusies, bet tas, pie kā mēs strādājam, ir attiecīgi piedāvāt cilvēkiem iespējas iegādāties nedaudz lētāk tajā brīdī, kad mēs zināsim, cik daudz papildus vietas mums būs pieejamas pēc jau šīm tehnisko prasību ievērošanas un orientējoši janvāri. Es domāju, uz februāri jau mēs būsim gatavi nākt klajā gan ar 3. gan ar 4. tā saucamo cenu kategoriju, un tās cenas noteikti būs nedaudz pieejamākas. Šobrīd līdzjūtējiem nav iespēja iegādāties biļetu uz atsevišķu spēli. Piemēram, Latviju pret, nezinu, Šveici, ja viņi gribēs skatīties, nevar tādu biļeti iegādāties. Kad tas būs iespējams? To mēs plānojam sākt februārī. Par to iepriekš noteikti paziņosim. Mums viena darba sesija paredzēta kopā Somu kolēģiem novembra beigās, lai precīzi izstrādātu šī tirdzniecības plānu uzsākšanas datums un kampaņas, jo mums tomēr jāņem vērā, ka čempionāts ir viens liels čempionāts, kas notiek gan Somijā, gan Latvijā. Līdz ar to mēs neesam, teiksim, pietiekami brīvi rīkoties, kā mums pašiem gribas. Tādēļ mums ar Somu kolēģiem ir jāvienojas par šiem procesiem, kā tas notiek tālāk. Pagaidām, pats minēja, 25% aptuveni ir ārzemnieki, kas iegādājušies šīs biļetes, kas bija
caur izlozi nodotas, kā iespēja iegādāties. Es pats tikos ar vienu Šveices tūroperatora vadītāju, kur viņš atzina to, ka nu, paši šveicieši arī rauc pieres par šīm cenām. Nebija domājuši, ka tik nu, dārgi tas viss maksās. Zinu, ka viņš personīgi tikās arī ar tevi. Un pēc tās tikšanās reizes viņš vairs nebija tik ļoti varbūt kritisks. Ko te jūs tur sarunājāt? Lielos vilcienos sarunājām par skaitu, kāds ir interesējošs Šveicē. Un jāsaka, ka šajā brīdī interesi par atsevišķo spēļu biļetēm pietiekam augsti. Mēs skatāmies, teiksim, no rezervāciju viedokļa, tad aptuveni 3000 pieteikumu ir uz dažādām dienām. Un tiklīdz mēs būsim gatavi piedāvāt atsevišķu spēļu biļetes, tad šāda iespēja tiks dot. Šim te tūroperatoram kaut kādu vairumu atlaidīti iedevāt? To vienmēr mēs varam sarunāt. Cik procentuāli varbūt var iegūt, ja tu pēc tiešām tādā lielā vairumā kā tūroperators? Tas ir atkarīgs tiešām no kopējā skaita, dienas skaita un kugļu dienas attiecīgi izvēlās, jo skaidrs, ka uz tā saucamājām brīvdienām, piekdienas, sestdienas, svētdienas interese ir pietiekama augsta, mazāka interese varbūt uz darbdienām, tieši uz ārzem komandas spēlēm. Līdz ar to tas ir lielā mērā atkarīgs no tā pieprasījuma un no tā daudzuma. Lielo pasākumu mugurkauls parasti ir brīvprātīgai pēdējais jautājums. Cik tu brīvprātīgai pieteikušies? Ļoti interesants fakts. Šobrīd pieteikušies nedaudz vairāk kā 510 brīvprātīgie, un man paši nedaudz pārsteidz, ka šie cilvēki ir no 18 valstīm. Līdz ar to pasaules čempionāta interesi ir pietiekami liela, neskatoties uz to, ka 8 valstis spēlēs šeit pie mums Rīgā. Pārstāvi no 18 valstīm ir gatavi braukt uz Rīgu un būt par daļu no šī pasākuma. Par to tiešām liels